Paldies, ka Tu esi ar mums. Tās mēs mīlam Tevi. Mēs pielūdzam Tevi par šajā rītā. Mēs pielūdzam Tevi. Mēs slavējam Tevi. Mēs godinam Tevi. Tev lai viss gods un ar Tevi visas slavas. Jēzus vārdā. Amen. Amen. Labrīt. Labrīt visiem. Druži, pasaka kādam labrīt. Un prieks Tev redzēt, Tu šodien pēc nomads ļoti labi izskaties. Visi bērni droši nāciet priekšā. Bērni nāka droši priekšā no aizmuguras. Nu visi bērni. Nu, jūs bērni piecēt skolā nometnē? Jā, jūs patika? Kā es sauc jūs grupiņas? Zelta gabalī. Zelta vīri. Kā? Zanna? Ā, tev skolotāji bija Žanna, jā? Pacietīgās. Ko jūs iemācījāties? Ko stāstīt sēdēt skolā jūs nometnē? Par Esteru un Dāvidu. Mēs skatījāmies filmu. Jā? Ko jūs jau mācījāties? Ko jūs, puikas, atceraties? Jā? Tad jums patika nometnē? Patik sēdēt skolā, jā? Nu, poši. Lūksim pa viņiem, ko? Jā? Varat izsēt savas rokas, draudz, vienkārši un sveitīties. Tev ir stāsts, paldies tev par katru bērnu, paldies tev, ka tu runāji un darīji labu darbu viņu dzīvē šajā nedēļā. Un es lūdzu tās, vai tas, ko viņi ir dzirdējuši, tas, ko viņi ir saņēmuši, lai tas paliek ar viņiem, lai viņi to tur, lai tas iesakņojas viņu sirsniņās. Un Jēzus, lai viņi pazīst Tevi kā savu ķēniņu, kā karavalsts, kā karaļvalsts valdnieku, un lai viņi sekoja Tev un svētīs. Šodien svētdienas skolā viņus, lai viņiem ir pacietība un miers, un lai viņiem labi iet un svētīt, tad gudrību un spēku arī skolotājiem tās Jēzus vārdu. Amen. Amen. Nu, labrīt!
Nu jūs esat atpūtušies pēc nometnes. Izbaudījāt nometni. Saņēmāt kaut ko. Jūs gribētu padalīties, ko Dievs ir darījis jūs dzīves. Atcerieties, pagājušajā nedēļā mēs runājām par svaigu eļu, par to, kā Dievs atspirdzina. Un viens no veidiem, kā Dievs atspirdzina, ir caur to liecību, ko mēs dzirdam. Tur to, ko Dievs ir darījis mūsu dzīves. Tāpēc es gribētu vienkārši, ka mēs jūs varam padalīties ar to, ko Dievs ir darījis jums dzīves. Tie droši kā citas. Vakardien nebija nominēt tādu iespēju, bet ir kā un kāda liecība, kad ir padalīties. Tās labas iespējas. Droši mēs darām tā, varat nākt priekšā un ar tādām īsām liecībām, lai daudz no mums var paspēt padalīties. Sarunāts? Un tagad Jānis iesāks kā drosminieks no Zviedrijas. Un visi pārējie no jums tikmēr jums jau gatavojaties un saņemiet duču un spēku, un lai jūs varētu liecināt. Un nebūs tā, ka būs baigi daudz laika tam, bet būs daudz laika tam, tā kā nepaliec uz beigām, jo tad tu varbūt var palaist garām. Tā kā labāk uzreiz droši nāc un lietin un stāst to, ko Dievs ir darījis. Varam tā sarunāt? Jā? Amen? Labi. Tās labas dziesmas bija fenomenāli skaistas, jo es viņus tikai pazīstāmuši. Es neesmu dzirdējis labi. Jā. Tas bija labi. Bija ļoti īsi. Droši. Man nebūs tik īsti, bet nezinu, ko lai sāku. Man principā nomets sākās tikai trešdienas vakarā, līdz tam bija pilnīgi šausmīgas mēs labēkšanu normāli nevarēju baudīt, jo tehnika man vienkārši neklausīja, bet trešdienas vakarā es vienkārši, man bija jaunieši jāvada, un es apsolos sev uz vārdu, pie vārdiem es noliku jau kādu, palaidu tiešai, lai iet. Un vienkārši slavējuši. Un tā es aizvēju jauniešiem. Gatavojies kaut 15 minūtes tikai. Vajagies kaut kādu 2 stundu kā jaunieši kaut kas tāds. Nu, drītīgi ilgi vienkārši Dievs vada. Bet es tam vienkārši arī klausos no jauniešiem liecības. Es vienkārši uzdevu jautājumu, kāpēc tu tīti Dievam. Un man vienkārši mut atkarājās un visu klausos un tāds, wow, es arī to gribu. Un klausos vēl kā Liepājāt. Tad vēl es te pašā vakarā es paviku. Esteru pastāstīt jau piedzīvēm, kā tu vienkārši garīgi parāda debesīs un ieraudzīja Gabrielu. Man bija tāds, man reāli tāda veselīgā skaldība parādījies un tāds, ka es arī gribu reāli. Un trešdienas rītā, un es visu palaidu, es tā kā iet, es slavēju. Dievs man vienkārši turpat aizmugurē iedod Windows update, nu tā, ka es vispār pilnīgi atslēdus, un Dievs vienkārši update man. Un es apāju bišķi nos no galviem, nu tā es ieju zālē, jo man personīgi sēžot aizmugurē bišķi kaut kāds bloķis ir. Un es ieju nekārši slavēju. Un tad vakarā es tur pienācu mani, un tad es tajā brīdī, ka es slavēju. Vienkārši sāju, ja ģēles man vakarās laika bijis. Un skatījos, man tāds ritīgs iedrošinājums. Un vakarā, kad es... Es slavēju, sākumā bija kāds vārdiem, pēc tam es pats piesēdēju par vārdiem, bet man tāds gribas tikā uz priekšu, tie paši laikā sapratu, ka vajadzētu vārdus likt. Bet es jau tā pie vārdiem uz ceļiem nokritu un slavēju liek vārdus, vienam rīt atkal pienāk. Un nomai, es aizēju uz priekšu. Un es tā lūdu pirms tam Dievam. Man nav svarīgi, kā cilvēks specifiski pienāk. Bet, lai vienkārši pats Dievs pieskarās. Un tikko es pienāku, tā vakarā Agris Lozona Kēviča žuvi. Viņš atnāca, uzliet rom un uzreiz, principā aizgāja prom. Nu, tikai pat neaizlūdzu. Un es tāds, es ar tādu attieku, tāds, Dievs, nu, come on, tu esi šur, es gribu. Nu, tā, ritīgi nogribas uz ceļiem, tāds, dod, nu, ko man, no manī vēl tu vēlies? Lai tu man dod, un tu vienā brīdī vienkārši. Es jau uz ceļiem un vienkārši bams tu nokrīt. Un es vienkārši jūtu, kā Dievs vienkārši pārņem man. Un es tā garīgi izeju no ķermeņa ārā. Un es garīgi redzu, ka es esmu zāles aizmugurē. Kaut kad gan īsti pašiem piespēkot 4 metri no zemes. Es redzu visu zāli.
vai kāds var slavē, kāds lūdz, raud. Bet pie katra cilvēka vēl ir eņģels klāt. Un bija tāds, wow! To es negaidīju. Es vienkārši baudu, vienkārši to visu skatu, kā Dievam viss tas patika, ka katrs eņģels kāds vienkārši skatās un abrīmo, kāds apskauj, kāds kopā raud, kāds runā. Un tas bija vienkārši fantastiski. Es tev kādu brīdi, kaut kādu guļu. Vienā brīdī es garīgi ļoti Jēzus pienāku manī, kaut ko iekšā sāka, tik principā tā kā operācija kaut ko ņem ārā. Un pēc kaut kāda brīža es garīgi visu zāli redzu, nu viņa tā salīdzinoši tumša. Un vienā brīdī tā kā aizskar, visās pusēs nokrīt un pilnīgi balti, visu zempeli balti, es vairs neko ne. Un es ar Jēzus viens pats esam. Yes, baltos skinny džinos. Yes! Un tas bija tāds, what? Baltā kreklā. Un principā notiek viss, ko es gribu. Es vienkārši kaut laika divi spēlēju volejbolu vai vēl kaut ko. Un es saprotu, ka tas bija reāli glimpse of the heaven. Tas man bija tāds, wow! Tas man bija tik ļoti vajadzīgs. Un es pirms tam tur vienkārši baudu. Un tas nākamā rītā. Es kaut ko nesestrēju stāstīju, un vēl teica, ka viņa redzējusi mākoni virs mums. Man tāds vēl, ka es biju tā mākoņa, un tas tāds, wow! Un pēdējā rītā, es kaut kādā vienā dienā spēlēju spaibolas, redzīju kāju, kaut ko tur pastiepa, kaut ko tādu. Un tā, ka piški jākuzlo, un tādā sestdienas rītā es mums ir slavēju lūdzu. Un nogriezt ceļiem, bet es jūtu tā, ka viņš traucē, nokrīt. Bet man ir vēl tāds ceļot, ka ja es to pat priekšā, es izstēpu kāju. Un labi, es nosēžos kārtīgi izstēpu tikai vienu kāju, un jūtu, ka viņš pieskarās. Un tā, ka dzīvēm, tagad man ir tāds normāli paskrēt. Un tāds, wow! Es vienkārši sākumā biju pilnīgs čau, un tā es vienkārši piedos. Es piedos un Dievs dod. Amen. Es atbraucu uz nometni pilnīgi tukšu sirdī savu vispār. Es atbraucu un teicu, ceru, ka Dievs man piepildīs. Un Dievs bija viss sakārtojis. Viņš bija sakārtojis istabiņā man cilvēks, ar kuriem bija jābūt. Un viņš man deva apkārt cilvēks, kur nāca un runāja no viņa, tā man teica to, kas jāsaka. Un es atbraucu, un man istabiņā bija Līnas tante, un viņa man saka, ka man ir tik daudz tas uguns, es tev viņu gribu dot. Un es teicu, jā, es nemāku paņemt. Un tad, nu, viss. Viss, kas notika, viņš Dievs man piepildīja tā lēnām, un es braucu turien, es jau īstenībā domāju, ka es ļoti gribētu ūdens kristīt, es jau kādu laiku domāju par to, bet nebija tā, ka vienkārši es aizbraucu un tūlīt man ņēma un nokristīja, jo tas būtu vajadzīgs, bet tiešām Dievs ļauj man vispirms piepildīt, ja saņemt un tad nokristīt. Tā, kad ceturtdienā es gāju runāt par to, ka es tiešām esmu jau tagad gatava. Un vēl man deva dienu laiku, līdz piekdienai, ka tiešām būtu gatavai 100% par to. Un bija tāds brīdis, kad man likās, ka Dievs tur staigā par to zāli, viņš iet klāt tik daudziem, bet man viņš paiet garām. Un tad Dievs runāja caur Agnesi, un viņi man saka, ka Dievs neiet no garām. Viņš tā mīl. Un tad nākamā vakarā viņš tiek brīnumainā kārtā, vienkārši es biju jābrīnojumi. Jā, viņš man pienāca lietu. Un tas bija tieši ceturtdienas vakarā un piekdien man bija ūdens kristīgs. Un bija šis laiks, es vienkārši nevaru salīdzināt to, kā tas atbrauc un kā tas aizbrauc.
pilnīgi saņēma, saņēma 100% bija, kā vēl es nebija sāk tu vēl sāk. Jā. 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 Ir tādas lietas, par Dievu tā runāja ilgākā laikā, tad kārtējais puzules gabals, tur liekas kopā es mēs ar tādu sagaidīšanu skatos, kas no tās liksies kopā, gan par to, ko Dievs runā par Latvijas atmodu. Un priekš mums bija arī ļoti spēcīgi tas, es saprotu, tas nebija tā pat vien, tas, ka Jānis atved to lielu bībā. Nu, es varu, tas vienkārši kaut kas ļoti pravietisks, un ka patiesībā draudzē tā arī lielā atbildība, mums tie kaut kas uzticēts, bet jā. Es savulaik biju palasījusi vispār tāds, nu, pravietojums par Latviju, ir šur viņa apkopa, piemēram, Latvijas evaņģēliskās alianses mājaslapā. Un tad, kad viņš šur priekšā tur dāvinās tās dāvanas un runāja, man sāk skanēt konkrēts viens pravietojums ausīs, un es, nav jau tu komputers, viss nevar atcerēties, ne, bet ja tas nav svētā garda, tad viņš to pats ļaukšā, kas kādreiz ir. Un pēkšņi man likās, ka tas ir kaut kāds gabaliņš no tā. Ka ir viens pravietojums, tur kāds, jā, nezinām, cilvēks no ASV, to redz ļoti īsti. Un tur ir rakstīts tā, ka es redzu, kā kungs nokūš putekļus no Latvijas. Tur ir apslēpti dārgumi, seni dārgumi. Prasiet tam kungam, atrakt senās aktas, atklāt senos mantojumus. Tie gaidu, lai tie tiktu pieprasīti. Un es domāju, ka fiziskā darbība ir tikai tāda līdzība kaut kam ļoti spēcīgam garīgam, kas mums ir vaļā un mīļš kā Dievs ied. Otrs bija tas, kad, es nezinu, tas bija pirmajā vai kurajā vakarā, kad mēs vairāk kārt dziedājām, bet bija tas viens vakars, ka pirmo reizi dziedāju nomicam laikā to dziesma, dziesma brīvībā, Jēzus asinīs. Tā bija viens tāds brīdis, ka, nu, es pēc izglītības esmu vispār kurdiķins, es strādāju tajā jomā, bet, nu, es kaut ko saprotu mūsu skaņas, jā. Un man tā kā ausīs sāk skanēt, kad kā to dziesmu dziedātu, un es sāku redzēt, ka ir kāda tā kā liela estrāde, kur Dievu daudz kopā dzied šo dziesmu. Kur daudz, daudz balses, nu, tā kā latviešu dziesmu svētkos dzied šito dziesmu. Bet kas ir interesanti, ka par šo dziesmu Dievs no pirms tam ielika sirdī. Nu, es vienkārši redzu, ka ir kaut kādas lietas, ko es nevaru tikai liecināt par nometni, Dievs liek kopā, jā, to bildu. Ka kādu laiku pavasarī es tā uzsēdos uz gultas, un man pēkšņi bija tāda zināšana, tuvojās liels vējš, un es garā redzēju tādu lielu baltu buriņu, un es zināju, ka tā Latvijas atmoda saistīts to. Un tad, kad tuvojās Latvijas proklamēšanas diena, tad pēkšņi šis baltais buriņieks uz visiem ilgas stūriem parādījās uz plakātiem, un man bija tāds šoks, ka es pirmoreiz ieraudzīju. Un, ja pēdējos gads bija aktivizēts visās pagāniskās zīmes un visos plakātos tas, tad šīs plakāts bija absolūti tieši, tad bija rakstīts viens vārds brīvība, balts burinieks, ko es redzēju pirms tam. Un tā, ka es viņu ieraudzīju, es garā sāku dziedāt to dziesmu brīvība, Jēzus asinīs, un es nezinu, es tad nebija dzirdējusi. Un tagad šī dziesma pēkšņi skanēja nometnē, un es redzēju, ka to dziedāja, tātad to dziedās. Liels skaits ļaužu no mūsu tautas, tā kā lielā korī. Es nezinu, kas, nu, bet es to redzēju un dzirdēju savām valstīm, ka tās bija masas, kas dziedā vienbalsīgi šo dziesmu skaidrā latviešu valodā. Un, jā, es domāju, ka mums ir gudri vērosim arī šo laiku, Dievs liek kopā kaut kādas lietas, jo pravietojumi, man liekas, viņi tā paši no sevis nepiepildās. Tu lasi, un tad tu skaties, kur tu atrodies tajā. Un kas ir tā tava daļa, nu, ko tu dari to? Labrīt visiem. Atgriežoties atpakaļ nometnē, Mikels pacēla tēmu, un es bišķi varbūt es patabrināšu. Bija otrdienas rīts, bija slavēšanas laiks, un stāvot priekšā, jo zinat, tur, kur ir skatu, ja no zāles skatās, tad reiz, kā labajā stūrī, tur iekšā ir vēl viens durvis. Ir durvis tur, apartūra tika vēsta laikam iekšā un arī noteikti ārā. Un slavēšanas laikā, pēkšu par tām durvīm, mierīgi ienāk Jēzus. Viņš ienāk zālē un aiziet apmēram tā, līdz skatos priekšpusē. Tas bija ūdens rītā, ar to tas arī beidzās.
trešdienas rītā atklāt slavēšanas laiks, un viņš no tās pašas vietas, es atklāt redzu, ka viņš šāk iet pa zāli, viņš aiziet tur projām tā kā no zāles, kur iesējā pusē, un vienkārši ļoti lēnām ietais cilvēkiem aiz mugursais katru vienu, ja? Uzliek savu rokiņam uz galvas, un tam, kam viņš ir uzlicis rokas galvas, tas cilvēks lēnām tā kā noslūkst sevim. Vienkārši paliek pie lūksmē, un tā viņš virzījās pa zāli. Es neatceros, kurš bija dievkalpojums, bet tam vēl tas kaut kādiem diviem, trijiem, ka viņš bija atnāc līdz manī. Ja tu burtis tā jūtas, ka tev uz pakauču uzliek, un tu zini, ko es stāsti. Un tā kā man šie cilvēki daudz ko ir gan redzēja, gan piedzīvoja, ja? Un man ir tiešām reāli liels prieks, mēs esam garīgi dzīvā teritorijā. Un tad vēl viena tāda cita situācija, tu zini, tā, ka tu kādreiz lūdzu par cilvēkiem, tev kaut ko rāda. Ir lietas, tā tev rāda, un tevi nāk arī skaidrojums, tev viss ir skaidrs. Citreiz tu kaut ko redzi, un tu pat īsti nezini, kā cilvēkam pastāstīt to, jā. Ja? Citreiz ir kā, tu redzi, un tu viņam vienkārši pasaki, varbūt es tev kaut ko izteiks. Šis varbūt nebija tik traģisks gadījums, bet es par vienu cilvēku lūdzu, un man rāda. Osta, tā kā upieķis tā puslabais krasts, un kruīs laineris, un viņš ir atgājis, es redzu, aizmugurējā daļa, un burtis metru kaut kur aizmugurējā daļa ir jau nos no krasta, un kuģis tā kā lēnāms, nu varētu iet projām. Es to pateicu tam cilvēkam, es teicu, man nav konkrētais, un par ko ir situācija, varbūt es to jūtīs, sapratīs. Vakar mēs šo cilvēku gadām uz Rīgu, ar visām mandām, un iebraucām tur Krasnolā. Tas nebija plānos. Iebraucam Krasnmalā statuēlā, tur paņēt kapī, un tieši Rīgā ostā Krasnmalā stāvēja, nu tāds ļoti liels laimers. Man es aizlaidzās, man vienkārši patīk kuķi, ja, un es tur skatījos, Indra to cilvēku aizgāju uz statiku un nāc atpakaļ. Un es skatos, tur priekšā viens vīrs krastā stāv, vestē oranžā, un aizmugurē stāvēt, un es saprotu, tas kuķis drīzies projām. Tomēr, o, tāpēc viņš pagaidu, būs interesanti. Viņi nomet tavus, visi jau tika uzvilkts augšā, un tas kuķis priekšā kustēties, un man pēkšņi pielec. Es tam cilvēkam saku, tā ir tava bilde. Tev ir iespējams viņu tagad, kā saka, dabā redzēt, jā. Un Dievs ne tikai rādīja garā šo bildi, viņš redzēt visi kā pasaulē uz vietas. Tam cilvēkam bija iespējams to redzēt, bija iespējams nofilmēt, un viņam ir iespējams arī fiziski pārbaudīt, jā. Es domāju, ka Dievs šad un tad mums vērš uzmanības to, ka viņš ir runājis, ka mēs ejam fiziskajā pasaulē, viņš arī rāda kaut kādas lietas. Ja? Kāpēc es nezinu, varbūt tas, lai kaut ko apstiprinātu, varbūt tas ielikt ne tikai garā, bet arī prātā ielikt mūsu fiziskajās acīs kaut ko. Un tā kā mūsu Dievs ir labs Dievs. Amen? Amen. Arī tāds stāsts nedaudz, kas bija īsi pirms nometnes. Es biju Dievam lūgus, lai viņš ieliek manā sirdī vairāk mīlestības un pietiet ar savu garu. Es strādāju slimnīcā, plaušu ķirurģijā un nāks redzēt daudz ko. Un bija viena tāda reize, kad pie mums ārstējās viens pacients ļoti ilgstoši. Un viņam, nu, es īsti viņu diagnozi nezināju, bet es zināju, ka tur īsti, nu, labi nav. Un man visu laiku kaut kā iekšēji bija tā, ka, nu, gribējās viņam pateikt par Dievu, pasludināt evaņģēliju, bet vienmēr kaut kā tai dienas skrējienā darbi un viss, un nu, kaut kā nesanāca. Un tad bija viena reize, kad viņam bija atkal vajadzīga operācija, un viņa aizved uz operāciju zāli, un pēc tam es dzirdēju, ka viņš bija tā kā miris, bet viņu, nu, tā kā reanimēja. Un tad vēl pēc kaut kāda laika es strādāju svētdienas slimnīcā, un es, man uzrasta Bārbala, viņa saka, kāpēc nebija baznīcā. Un es saku, es esmu Bārbala. Un viņa prasa, kā te vietas, un ne, kā viss labi, mierīgi. Un tad es eju pie tā pacienta palātā, un viņš gulēja viens pats tā palātā, tā vispār bija tāda cietumnieka palāta ar restēm. Un, nu jā, un es tagad kaut ko ar viņu tur aprūpēju, un es viņam saku, es saku, Ivar, vai tu esi aizdomājies kādreiz par mūžību, vai, nu, ko tu par to domā? Un viņš saka, jā, nu, ka viņš ir no Latgales, tad Latgalē par viņu lūdzu, zinu, ka viņam arī tur svētīt ūdeni veda, bet, nu, principā es to viņa veselības situāciju nezināju. Un tad vienkārši es sāku viņam runāt Dievu vārdu, es saku,
kad mēs no šīs dzīves aiziesim, kad nu, šis ir tikai mūsu ārējais apaugs, bet mūsu dvēsele ir nemirstīga. Un tajā brīdī atnāca tāda Dieva klātbūtne, un es to nekad nebiju piedzīvojusi, un tas bija tiešām tāds, viņš raudāja, es raudāju, viņš nožēloja savus grēkus, pieņēma Kristu par savu kungu. Es viņam ļoti daudz runāju, man pilnīgi vārdi plūda. Es viņu apkampu, es vēl tā domāju, es neatceros, kad es savu miesīgo tēvu būtu apkampus un ka būtu tāda mīlestība. Un es gribu teikt, ka to tikai Dievs var ielikt šo mīlestību uz cilvēkiem. Un pēc tam, nu, es redzēju, ka viņam ar veselību paliek sliktāk, un mēs viņu pārlikām citā palātā, un man bija pēdējā dežūra, un nākamā dienā es gāju atvaļinājumā. Un es tajā dienā, man bija sirdī viņam noskūt vārdu, un arī es ar viņu runāju, es lūdzu, lai viņas sirds neizbīstās, ka viņš būs pie tēva debesīs, un ka kādu dienu mēs tur satiksimies. Un tajā rītā es arī par viņu palūdzu, un es teicu, Ivar, tu neizbīsties, Dievs ir ar tevi, Dievs tev mīl. Es saku, es eju atvainājumā, ja mēs nesatiksimies vairāk šeit, es saku, mēs satiksimies debesīs. Un viņš tā pasmaidīja. Un pēc tam svētdien, tajā nedēļas svētdienā, es uzzināju, ka viņš sestdienas rītā ir devies mūžībā. Un tas man bija tāds tiešām liels prieks. Un tad man māsiņa stāstīja, ka viņš ir ar smaidu, aizgājis ar smaidu, un arī, ka tās sāpes viņam nebija tik liels, jo viņam bija izoperēta viena plauša, bija metastāze, nu bija stāvoklis ļoti slikts, un viņš bija tikai 53 gadus jauns vīrietis. Un saistība arī uz nometni, kad par to mīlestību un Dievu, ko, kad man arī dzīvē bijis ļoti daudz tādi, nu, aizvainojums, sāpes, kaut kādi varbūt arī nepiedošana, cilvēki man ir sāpināši, pat tuvākie cilvēki. Un es esmu Dievam lūgs, lai Dievs dziedina man vēseles sirdi, lai es varu ar prieku dzīvot un neskatīties varbūt atpakaļ uz kaut kādām pagātnes lietām. Un aizbraucot uz nometni, tā bija 24. datums, es biju 5. nometnē. Un es iegāju tur tajā ēdam zālē, man liekas, kas ar Sanku runāja. Un es jau tad sajūtu tādu Dievu klātbūtni, un mēs tur parunājām, man pilnīgi pēc tam asaras bija. Un es šajā nometnē biju ļoti svētīta. Dievs tiešām pie manis arī daudz ko izdarīja. Es varu teikt, katru Dievu kalpojumu es jūtu Dievu klātbūtni. Dievs brīnišķīgā veidā, kad es slavēju, es arī jūtu, ka Dievs svētais gars darbojas iet starp mums, un man pilnīgi tāds smaids bija, es domāju, cik brīnišķīgi, ka Dievs tur starp mums tā kā virzās un viņa gars. Un es arī pateicos par cilvēkiem, arī es varēju stiprināt dažus cilvēkus, un iepazinu ļoti daudz cilvēkus no Liepājas, no Kuldīgas, Jāni no Zviedrijas, un vēl daudz citus, un es esmu bijusi trijās nometnēs, šī bija mana ceturtā nometne. Katru gadu esmu bijusi svētīta un saņēmusi, bet šis gads tiešām bija tāds ļoti īpašs gads. Dievs arī man pieskārās, un es pateicos Dievam par šo brīnišķīgo nometni, es iet svētīti. Ar bērniem dodos uz Stokholmu vienas dienas ekskursijā, un es gribēju, vai jūs varētu par mani aizlūgt, lūdzu. Aizlūgst draudz, jā? Jā. Stāsts, paldies tev par to, par to dēļu, paldies tev par, ko es darīšu viņas dzīvē, tās, paldies par šo nedēļu, paldies tev par to, kāds esi lietuvis un darbā, un es tev lūdzu stāstu, kad vēl vairāk un vairāk dod tās iespējas, situācijas, apstākļus tās, kur viņi var būt par gaisu, par liecību, lai tas vienkārši plūst un nāk no viņas laukā. Tās es lūdzu, lai tā ir kā tāda dzīvības upe, kas tek no viņas, un lai cilvēki, kas nonāk saskarsmē ar viņu, tās, lai var baudīt to. Un es lūdzu tās, ka viņi var piedzīvot vēl vairāk, lai nometnē nav notikums, uz ko atskatīties tās, bet es lūdzu, lai viņas erodies uz priekšu savā dzīvē, viņi varētu sagaidīt, ka tu svētais gars staigās viņas dzīvē, ka tu svētais gars darbosies viņas dzīvē, ka tu svētais gars darīs brīnumu lietas. Un cārāk šajā ceļā sveitī iepriecin tās, tu ļoti baudī, cik tu esi labs,
Viņi var baudīt un redzēt, tas kungs ir labs, Jēzus vārdā. Nē. Nē. Nu, vēl kāds? Sveiki, man ir tāds bārgalat, esmu tā kontrolētāja. Es gribēju teikt, es kādam kādreiz uzrakstu, tad es lūdzu par to cilvēku. Nu jā, es lūdzu, nav tā, ka es vienkārši uzrukstu un mokotu. Jā. Nē, nav, es tiešām lūdzu, ja es uzrakstu, tad es lūdzu. Bet ko es gribēju teikt šajā nometnē, es tur tāda pusraudoša visu laiku staigā riņķī, un es ļoti, ļoti tiku iedrošināt un iepriecināt ar to, skatoties, kā katrs kalpoja. Un es redzēju, ka jūs zūčai, un ne tikai tie, kas šeit arī liepainieki un kuldīsnieki ritīgi lieto savus dāvanus, lūdzot viens par otru un iedrošinātāji iedrošina un praviešu pravieto un slavētāji slavē un jaunas dziesmas un tie, kas ir palīgi, tie palīdz un man liekas tik skaisti, es tiešām, nu es tur pārši aizmugurē stāvēju, tādi tiešām noraudājusies no tā, ka katrs lieto savus dāvanus un man šķiet, ka tā ir draudze, nu tas ir tas, vai ne? Un ka mēs esam sākam aizvien vairāk un vairāk kalpot viens otram. Nu, jo Dievs jau dod dāvanas ne tikai tev pašam, bet viņš dod, lai tu ar viņām dalies, un es par svētību draudzēju, un tas bija ļoti forši, un tātad par to liels prieks. Un vēl liels prieks arī par to, ka Dievs dod aizvien vairāk un vairāk mammas un tētis mums draudzē. Tā ir viena no lietām, ko es, nu, daudz biju lūgusi arī esot projām, lai Dievs dod mammas un tētis. Un es ieraudzīju, ka Dievs to dara. Tā kā paldies jums katram, ka jūs bijāt savā vietā un turpiniet lietot, nu, tās savas dāvanas. Tas rītīgi ir paši. Un viena lieta tāda, nu, kas man ļoti iedroši arī, jā, tad es biju istabiņā pirmās divas naktas viena. Interesanti, ne? Vai varat to kungu palīt laiku kopā, bet pēc tam man ielika divas dāmas no Kuldīgas. Un tātad. Normāla situācija vakarā, Rita Stanta, jūs varbūt iepazināties ar viņu, viņi man saka, vispār nevar gulēt un jāraud visu laiku un jāpārdzīvo ir par vienu puisi Saldu, ja? Gīnas vārdā, Saldu, var sakot, viņš pēc divām dienām brauc projām no Latvijas, bet viņam ritīgās, nu, ritīgās grūtības ģimenē ir, vispār viņš Jēzu nepazīst un baila, ka viņš tur kaut kāds muļķības nesadara un tā. Un viņš saka, viņi man sauc par Raspodiņu, jo viņi nevarēja man vārdu atcerēties, viņi saka, Raspodiņu, ko tu teiksi šajā, varbūt tev ir kāds risinājums. Un tas mans risinājums vienmēr ir sakonektēt cilvēks vienu ar otru, un es saku, man Saldu, reku viens draugs, es iedošu to numuru, nu, un lai sazvanās, un tā, un uzminiet, nu, nākamajā dienā, tie draugi sazvanījušies, Gints ir pieņēmis, Jēzu, aizbrauc, uz ko, aizbrauc uz tām ārzemēm, ritīgi, grib sakot Jēzumu, lasīs Bībeli un tā, un pēc tam vēl nākamajā dienā, nu, tas pats, ziniet, evaņģēlisti, viņiem jau ar savas dāvanas jālieto, un es tam evaņģēlistam, ja kāds pazīst Jāni Poli, es viņam piespēlēju tos cilvēkus Saldavi, ja, un nākamajā dienā, vēl pēc tam, viņš man rakstīja ziņu, aleluja, Ginta mamma bija pie manas tiemos, jā, viņa pieņem Jēzu, un to Bībeli dabūja, un tur kontakts turpināsies, tā kā katram jālai to savas dāvanas, un ne? Tā kā neslēpiet viņa zem pūra, bet lai spīd. Sveiki, draudze! Arī vēl pateikt, ka mums Dievs ir uzcams, jo labāk pēdējā laikā, pēdējā pusgadā darba laikā, ne, viņš labi ir, bet liekas bišķi padaudz kaut kas ir, un mums ir pēdējā mēnesi, mums mēs tā bišķi mazāk darbā, gan atvinājums, komandējums, tā, nu, iespēja apstāties bišķi, un es tev uzdod daudz jautājumus, un pats vai uz visiem tiem jautājumiem Dievs ir atbildēt, ir nometnē, jo gan Ārpus lūdze, gan Āgrist lūdze, gan Vārbala kaut ko padalījās, un tad, kā viņi teica, tad viņi dalījās. Un Dievu mieru uzreiz tas viss, un liekas, tiešām, ka Dievs uzcams, un viņš kā tēvs, kas vienmēr stāv plakas, un valds jau zvājums, un tā, paldies Dievam par to. Es pamēģināšu latviski. Tas ir bišķiņ kopā ar ko Bābala teica, man pirmdien, nu svētdien, pirmdien mēs tur bijām un gatavojas viss un bija
jābādīt kādas spēles un palīdz lana un ar slavēšanu un tāds man tas stress nāk un gandrīz vienmēr man sāk galva sāpēt. Un visu piendienu man galva sāp un, vienkārši nevar tur sēdēt iekšā zālē vakarā, tas bija vienīgais vakars ar angliju valodu sludinātāju. Un tā žēl bija tad zākāpēc, un es aizgāju gulēt uzreiz pēc tā, bet Ginta un Iveta palūdz par mani, un, es nu, tur uz gulta domāju, nu, bet Dievs, es negribu, lai es zinu, man patīk kalpot, man patīk palīdz, un, man patīk visu, ko es daru, bet es negribu, lai man galva sāp visu nedēļu. Un es aizgāju gulēt, pamodās, ar tā prieku es varu kalpot, vienalga kur, vienkārši kalpot, ei, tur palīdzēt, ei, tur uz virtuvē palīdzēt, visur vienkārši ei, palīdzēt. Un tas, tur nebija nekāds spēcīgs vārds šoreiz, kas man ļoti iedrošināja, bet vienkārši tā, nu, tā, ka es daru, ko Dievs man aicināja darīt. Un, tas man uzreiz būs uz nākamu nometnē jābrauc pēc, dievkalpojumu. Bet man bišķi ir tāds nogrums, bet pa lielam man es jūtos, ka man ir tāds spēks, šodien es varu iet tālāk. Tā kā, jā. Amen. Nu, vēl kāds? Es gribēju pažalīties, kad pirmo reizi piedzīvoju svētā gara smieklus. Nezinu, kā citi ir tās, bet tas tiešām nāk no gara. Un tas nav tikai tāpēc, ka citi smējās zālē. Un slavu Dievam, tas ir forši. Es teikšu godīt, esmu ļoti uztraukusies, bet es tā vienkārši visu vietu izstāstīt. Es vienmēr tikaišu gāžas draudzi, man, nu, mamma arī ticīga. Un es vienmēr gāžas. Es gāju, ka mani vienkārši, ka man laiks, ka mamma lika, es īsti nespatu, kā, nu, ko es tur daru un tā, es slavēju, bet, nu, tas nebija tā. Un tad es pēļoju kādu pusgadu, es kā vispār pilnīgi nekur nebija gājusi, jo man mamma aizgādāt uz citu draudzi, nu, man tur īsti netika, un es vienkārši negāju. Un tad man vienkārši tajā laikā vēlams vienkārši ņēma vēl vairāk un vairāk, tā kā, savos valvos. Un es zināju, ka es tā nevaru dzīvot, jo man bija ļoti, slikti ar vīdī, man vienkārši tās stupšanas visvietīja un pēdus un tā. Un es zināju, ka es tā nevaru dzīvot, un tāpēc šajā nometnē, iecevišķi trešdien, slavēšanā, man liekas, jāc bija arī iepalkojumā. Es sapratu, ka nē, es tā visi man, tā kā, visi man atiek paļā no šī vēlu mažām. Un es sapratu, ka man ir jāpašlē par manību lūdzu. Un tajā vīdī es to jūtu, kad, kad lūdzā, man ir vienkārši tās visas tā lietas, tās vēl maša plīt, kā aizgāja domi, tika noņemas nost. Pēc tam ceturtdienu vakarā, kad bija, liekas, sākaris, uzmanu Kēviču, es lūdzu Dievam, lai man piepūtu tā mīlestība un prieku, tā kā, lai man, nu, lai man ļoti ap sirdi, kā paliek labi. Un viņš man vienkārši tā piepildīja, ka man vienkārši bija tik labi, es neko citu nepēdīju, es vienkārši gribēju dziedāt, un man bija tik labi, es tā nekad neesmu, tā kā jūtas. Un tad, Elša, tavu māsu, Rebeka mani uzzināja, viņa prasa, tev ir pišķi svētā gada kristības, tu esi saņēmis mēles, es saku, nē. Un viņa saka, nu, davai, tad lūdza. Un aizvišķi tētā pakrāk mani aizlūdza, un es saņēmu mēles. Un tad man bija vienkārši bija, visi mani jāiet kristīties. Un tad arī piekdien es to kristījos. Nu, vēl kāds? Nu, droši, vēl kāds? Iedrošina tas viss. Es gribēju teikt, ka, nu jā, es arī biju ticīgi, bet, nu, es nebiju tā kā nopietni. Es zināju Dievu, bet, nu, tas nebija, jā, nopiet, un bija tā, ka Jozvan Kevičs nebija aizgājis diekalpam, bet tad mamma tēc, nu, lai es aizgāju priekšā, ka man jau aizlūdz, mamma tēc, nē, nu, nē, vai, nu, ko es tevi, redz, nu, vienkārši, nu, ap tevi aizlūdz. Un zāc, ka es biju baigi priecīgā, un, šāk zētā, ko aizlūdz, tēc, nu, es, tā kā, gribā personīgas attiecības ar Dievu, un es skatu, ko, es nejūtu priekšā kulu, tad es vienkārši, ka pēc saka raudāt arī tīgi. Un viņš vienkārši teica, ka Jēzus man devis tā kā jauna sirdi, kad jā, tur viņš aizgāja prom, bet es turpināju stāvēt priekšā.
un es vienkārši lūdzu, un tad pienāca Kristīna, liekas, un viņa saka par mani lūgt, lūgt, un tad viņa pēkšķi tāds, kā viņa nogāzās, un man bija tikai drasmas pirms vispār. Un es pirms tam arī nekad nebija lūgtas, bet samā tikai viņa gribēs, lai Dievs mani piepilda, un tad arī, jā, Rebeka pienāca par mani, un viņa sāka lūgt, tad viņa sāka mēlēs lūgt, un es vienkārši nogāzās, un jā, man bija arī ļoti labi, un tad atkal mēģināja priecāties, tad atkal nogāzās. Un tad bija tā, ka par maniem lūdza Krista, Krista Mekrija, tāda kodīgas noliks. Viņa lūdza par maniem, un jā, es vienkārši ar kādā kas tad bija. Un arī aizvakar vakarā, noliks, Agis par maniem lūdza. Un tā kā es pagājuši, ka patronē dabūju medaļas, bet pēc tam es vairs nelūdzu, un likās, ka manis vairs nav. Un Agris teica, ka tie vēl meli, ka ja tu esi dabūjis medaļas, viņš tev nevar vienkārši aiziet prom. Un viņš par maniem lūdzu, un tad es sāku runāt medaļas atkal. Un viņš teica, ka man vajag katru dienu pavadīt laiku ar to kungu, jo un tas ir ļoti svarīgi. Un lūdzu, man bija bijuši atkarības un tā tālāk. Un, jā, tā esam brīvi maturētā, un tā kā man ir, teikt, personas atiecības. Jēj! Es uzturējos tajā vakarā, kad bija jaunieši ar Miķeli, kā mēs tā skatījām tikai dažādas liecības, tāpēc mēs ticam Dievam un tā. Un tur bija tāda viena meitene Emīlija, un viņa tikai teica, ka viņa tikai nebija ģimenes, viņa ir ducies, viņa tikai vienmēr visi labi. Tā, nu, viņai nav tāda nekāda stāsta, tā, jo viņa klausies mūsu stāstos, un viņai vienkārši tāds vēl, kā es īgi, lai man tā ir, un tāpēc man tā nav bijis. Tajā vakarā viņa bija tā kā lūgusi Dievam, bet kā viņš arī viņa kopā uznāk, viņš viņai parādās. Un tad pēc tam ceturt dienu es biju tā kā slēvēšanas laikā, es saku, ka man jāaiziet, un tam viņa jāpalūdz, jo es zināju, viņa stāsties, ka viņai tā kā, viņai klasē ļoti grūti viņu visu ārpustu, un tā kā viņai vispār bijis tajā, nu, skolā Rīgā nav vispār draugi, viņa stāsta kā vienai pati. Un es to viņu lūdzu tajā brīdī, un es jūtu, ka viņa raud, un es jūtu, ka viņa tikai krītīs, un viņa nokrita, un viņa tas man saka, ka viņa tajā brīdī, kad es lūdzu, viņa bija tik labi, ka viņa tiešām, un tāpēc tam viņa pastāstīja, ka viņa bija lūgusi, un viņa gribēja, lai viņa Dievs uzrunā, un viņa bija ļoti pateicīga man, jo viņa pēc tam, ka Dievs bija uzrunājis tā, un pieskārēs viņai. Nu, vēl kāds. Un tikai bija šī laiks. Nav tikai bišķi laiks, davai, kam sirdī. Es tā īsi, jo ir daudz, kas jau viss kaut kas vēl jāpārstrādā, bet man līdzīgi kā cilvēki dalījās ļoti iepriecināja redzēt, mums būs visi trīs draudzes, arī Kūdīgi un Liepāji. Bieži nesnāk, varbūt viņiem tikties, un tikai varbūt kaut kas, ko tu dzirdi, bet ka tu dzīvi arī, nu, kad mēs esam visi kopā tajā nometnē, un nu, tiešām bija prieks redzēt, kad cilvēki ir pieauguši, nobrieduši Dievā, un jā, kad ir tāds draudz, ir tāds briedums, jā, tā kā arī Bārbala teica un efortiem tēviem un mātēm, par to, ka cilvēki kalpo, viens otram es pati biju ļoti iedrošināt gan no dievkalpojuma, gan no tās sadraudzības, un to, ko mēs runājām un lūdzām, un vienkārši bija tik svētīgi atrasties tādā tiešām tādā, nu, veselīgā tādā atmosfērā, jā, kur tā kā, jā, tādā mīlestībā, un jā, nu tā kā es biju ļoti svētīta visā tā ziņā, vienkārši gan dievkalpojumies, dievkalpi, piedzīvoju slavēšanā un vārds bija. Nu arī tādas lietas, kas man bija godi jautājumi vai kaut kas ne. Nu vienkārši Dievs tā kā, arī kā meitis dalījās visu liek, tā kā, nu visu, teiksim, tā kā vēl tālāk, tas bija tāds posms, kur Dievs kaut kāds lietas atkal parādīja, sakārtoja, un nu tā ļoti vērtīgi, kā paldies Dievam. Nu, varbūt vēl kādā bija tāds rītīgi, kurš gribam. Nav vairāk. Es varu pastāstīt savu vienu notikumu. Man bija tāds ļoti īpašs notikums. Bija
pēdējais vakars, kad bija jurisdveika un priekšā jāiet tās aizlūkšanas. Un jau vakars, pats vakars, es tur aizmugurēju bija, lai palīdzētu vienu gadījumam kaut kādu situāciju. Un vienā brīdī pieskrēja man Esterīte klāt un raud viņu, pieskrēja klāt, es jau gribu tēti. Un, nu, ziniet, nu, nav nedēļa gulēts pusdienas laiks, naktas nav tīkši īpaši garas. Saprast var, nu, tad 11 naktī, cik tur bija jau spūkstens, un tur piesnīgi, tēti, tu raudi, es trauci ramies, un tad tā piespēļās klāt, un tā, un tu raudi. Un mēs tur runājāmies, un viņai viss tur kādīja, un tur parastie jautājumi, protams, ka viņai tādā ziņā viss kādīja, vienkārši pie tēti, un tā. Protams, nu, tas jau vien jau ir tāds foršs tās. Foršs sajūta, tie vecāki zina, kā tas ir. Un, bet tur mēs kaut kā tur par to sēdienas, ko sākumu runāt, bet ne baigi sākumu runāt, bet viņas veids kaut kā sāk teikt, tur, ka Jēzus nomir pie krusta, Jēzus piesit pie krusta, vai kaut ko tam līdzi viņi sāk teikt, un viņi tās, un viņi sēdienas skolā ar kaut ko runājuši, es nezinu, ko viņi ir runājuši, un ko tur viņiem ir mācīts, bet viņi tur kaut kā tur runā, ka Jēzus tur nomir pie krusta, un nevarēja izdarīt. Un es sāku tā uzreiz tā prasīt vairāk, un es ar sāku runāt par to, un es viņai sāku stāstīt par to, ko Jēzus izdara paklausīties. Es gribēju evaņģēlijā 13. nodaļā šakstvietis, un mēs varētu Mateja evaņģēlijā 13. nodaļā no 3. pāns, tur ir teiks tā, un viņš ir Jēzus, tev daudz runāja līdzībos un sacīja, redz, sējies, izgāja sēt, un viņam sējot, cita sēkla krita ceļmalā, un puti nāca un to apēja. Un cita krita uz akmenāju, kur tai nebija daudz zemes, un tā tūdaļ uzlīt, tāpēc, ka tie nebija dziļas zemes, bet kad saule uzlēdz, tad tā salīt un nokalt, tāpēc, ka tai nebija saknes. Bet cita krita dēkšos un ērš uzaugu un to nomāca, bet cita krita labā zemē un nesa augus, cita simtkārtīgus, cita 70-kārtīgus, cita 30-kārtīgus, ka mauses dzirdē, tas lai dzird. Un es gribēju, ka mēs tikai par vienu zemi vai vienu daļu no tā varam pasīties. Un piektais es tā pantā rakstīju, ka cita sākla krita uz akmenāju, tad nebija daudz zemes, tā uzdīga uzreiz, bet tāpēc, ka tā nebija dziļas zemes, bet kad saule uzlēs, tā savīta un nokalt, tāpēc, ka tā nebija sapnis. Bet tam, ja es paskaidro, pats nozīmē, viņš saka tā, bet kas uz akmenāju sēts ir tas, kas vārdu dzird, un tūdēļ to ir prieku uzņem. Bet viņam nav saknes sevī, un viņš ir nepastāvīgs. Kad uziet bērns vai vajāšanas vārdu dēļ, viņš tūdēļ apgrākojies. Un, ja tu varētu tāds virsrakstījums, vienkārši ir uzmanies, ka neapgrākojies. Un, bet sapratīs, tur nav tā doma par grāku, bet tur ir viss cita doma tajā, bet tu uzmani, ka neapgrākojies. Un tā sākla cējies izgāja un cējies eit un sākla eit dažādās zemēs. Un bija laba zeme, un bija netika laba zeme, un bija slikta zeme. Un citur pat nebija zemē vaina, bet bija kaut kā ārēji apstāvi, kas ietekmēja, kas ar to sākla notikās. Bet šeit viena lieta, ko var redzēt šajā raksturītā, ir, ka sākums vienmēr ir labs. Sākums ir labs. Ir labs tas sējais. Ir jau laba tā zeme visur apkārt. Ir jau ir labs tas sākums, un labas lietas notiekās, un pašā sākumā arī, kad to sāklu vai to vārdu, kad tas cilvēks uzņēma uz sevi, tad viņam bija prieks par to, viņam bija sajūsa par to, kas ir noticies, un viņš skatījās uz to un varēja pateikties, un tas ir tāpēc, kā jūs viss, kas iznācās šeit priekšā, un vienmēr ir, un mēs varam atstīties pagātnē, un ir daudz labi notikumi, un visādas situācijas mūsu dzīvē bijuši, par ko mēs esam varējuši būt priecīgi un pateicīgi. Un vienmēr tas sākums ir labs un ir nāk ar prieku un nāk ar tādu piepildījumu un gandarījumu un mēs priecājamies par to. Tas ir tas sākums. Un pat ir rakstīts, ka tāpēc, ka nebija tā zeme laba vai bija akmeņaina zeme, tāpēc ļoti ātri uzauga viss un nebija tā sakne, bet ļoti ātri parādījās augi. Liekās, viņš iesēja un ļoti ātri jau varēja redzēt rezultātu tam, kas tikko bija noticējis savā dzīvē. Un bija liels prieks tajā, un sākums ir labs un ir vajadzīgs, kad ir prieks tajā visā, un ir vajadzīgs labs sākums. Otra lieta, ko var ļoti redzēt šeit, ir, ka tam vārdam, kas tika iesēts, tad šajā zemē tam vārdam viņam nebija saknes. Tas vārds tika uzņemts tā ļoti vispusēji, bet neizveidojās saknes, neradās tādas dzīves izmaiņas. Tas cilvēks neizvēlējās to vārdu ielaist dziļāk sevī iekšā. Tajā cilvēkam nebija saknes. Es skatos, ka Bībeles skolotāji, kas šo raksturēt runā, tad viņi runā par divām daļām. Viņi saka, ka tam vārdam nebija saknes,
Bet otrs viņš saka, ka tam cilvēkam nebija sapnis. Jo mēs saprotam, ka šī līdzība viņa runā par to, ka mēs esam tā aulīgā zemi, viņa runā par mūsu. Dzīve, par mums, kas esam tā zeme, un kad vārds tiek sēts mūsos. Un tad ir tie cilvēki, kas visu sākumā uzņem un priecājās ar prieku. Un ir tie cilvēki, kuriem tas vārds iekrīt iekšā, bet tas vārds neatrod to sakni. Tas vārds neielaiž saknes viņos. Bet tad Bībeles skolotāji ļoti daudzos komentāros, es lasīju, Bībeles skolotāji komentējošo rakstu vietu saka tā, ka nevis tikai tam vārdam nebija saknes, bet tam cilvēkam nebija saknes Kristu. Tas cilvēks nebija sakņojies. Un tāpēc nākošā daļa, tā trešā letiņa, pie ko esam pievērs uzmanību, tur rakstīts tajā 21. Pantā ir teiks tā, ka viņam nav saknes sevī. Un viņš ir nepastāvīgs. Tāpēc, ka tam cilvēkam nav saknes, viņš ir nepastāvīgs. Viņš nav stabils, tas cilvēks, jo viņam nav izveidojušās saknes Kristu. Tāpēc, ka viņam nav saknes Kristu, tāpēc tas vārds, kas nāk, neiesakņojas viņā, un rezultātā tas kaut kur pazūd tajā brīdī, kad nāk pārbaudījumu un grūtības. Bet ir ļoti interesanti tas vārds nepastāvīgs. Tas cilvēks ir nepastāvīgs. Un ja izdarbat vārdu nepastāvīgs, ir jums vēl vien citi rakstot, kas nāk prātā uzreiz? Jā, vējā mētāts. Ir cilvēks, kas ir nepastāvīgs, viņš ir kā vējā mētāts. Izlasīsim tā Jāka vēstu pirmā nodeļa. No piektā pantu uzreiz, liekas, ir divas vietas Bībelē, kur runā par šo nepastāvību. Viens ir šis te, kur šis auglīgs, šī zeme, es nemanāju no grieķu valodas, es runāju vairāk par latviešu valodas, es neesmu skatījies kā grieķu valodā, kas ir Bībelē vārdu un tālā. Bet Latvijas tur ir runās, ka viņš bija nepastāvīgs, un pēc tam Jākab vēstu pirmajā nodaļā no piektā pantu ir teiks tā. Bet ja kādam no jums trūks gudrības, tas lūdz no Dieva, kas visiem dod devīgu un nepārmaizdams, viņam tāpēc dods. Ja tev vajadzīgi gudrība, ja tu lūdz Dievam, Dievs nāk, un viņš sēj to gudrību, viņš dod tev, un tu lūdz, viņš dod. Tā kā mēs dziedājām, vai ne? Tiem, kas lūdz, tiem, kas meklē, kaut kā tādīt. Un tā saka, tu lūdz, un viņš dod, viņš sēj, tu lūdz, viņš sēj. Un tam būtu Jānes augļi. Bet tālāk rakstīts, es tie pantā, bet lai viņš lūdz ticībā. Nemaz nešaubīgamies, jo kas šaubās līdzinās vēja dzītam un mētātam jūras vilnim. Jo tāds cilvēks, vīrs ar dalītu dvēseli, nepastāvīgs visos savos ceļos. Vai nedomāt, ka viņš no tā kungu saņems. Nepastāvīgs. Tāds, kurš nav pastāvīgs. Tāds, kurš mētājās no viena gala uz otru galu, no vienas mācības uz otru mācību. Tāds, kurš ir tā kā mazs bērns, ar kuru var viegli manipulēt, ko var viegli ietekmēt, ko katra lieta, viss, kas apkārt, visu viņu ietekmē. Viņš nav stabils. Viņš nestāv. Viņam nav saknes. Viņš nav iesakņojies. Viņš nestāv tāds cilvēks. Un tad vārds, kas tiek sāc viņā, nāk prieks, jē, baigi forši, un nāk nākošais vējš, nāk nākošā grūtība, nāk nākošā mācība, nāk nākošais cilvēks ar nākošo apgalvojumu, un tas viss tiek aizšaubīts projām. Un es jums tikko stāstīju liecību par to, kā mana meitiņa lūdza lūkšanu un ieaicināja Jēzus vās sirdī. Un neņemsim nemaz jūsu piemērs, bet cik ļoti ātri atnāk domas. Vai tas bija īstam? Es nerunāju par jūsu stāstiem, tikai par manu stāstu jums jau pašiem ļoti iespējami sežot savā vietā nāca domas, vai tas bija īstam? Kas tas ir? Tas ir ienaidnieks, kas nāk, lai paņemt to vārdu projām. Tas ir, kas, tas, tu esi, ja tu esi nepastāvīgs, ja tu nav saknes Kristu, ja tu nezini, ko saka Dieva vārds, tad ir tik ļoti vienkārši kāda cita viedokla un kāda cita teiktam vārdam, tavu pašam meliem tavā prātā, tev vienkārši izraut no tā ārā un tev aizšaut, aiznoliekt citpēc tajā vējā, kādā vilni izmētāt no vienas puses, otru puses un vienu dienu. Viņi ir glābi nākošā dienā, viņi ir atkal tas pats mazais nepaklausīgais bērniņš mājās, kur tās nekā laba nav, nu labi, tā es nedomāju, bet nu jūs saprotat. Bet tik ļoti viegla, ka visā tajā iekrist iekšā, un visas tās jūsu stāsts un tās liecības, ko Dievs ir darījis,
nu nāk cilvēk, nu nāk cilvēk, kas pateiks, nu ar tev nekas nav mainījies, nu tu tā kāds bija tāds esi vēl joprojām, tev pašam nāks domas tavā galvā par visu to, kā ir bijis, un ka tas viss bija patiesībā feiks, un visi tie redzējumi par eņģeļiem un debesīm, un viss tas, ko tu tur Miķelis redzēji, tur, un patiesībā jau, nu, tas vienkārši pasmiesies vēlāk, un tas, nu, labi, tur es biju baigi noguris, un es tur nezinu, nu, bija tāds sajūtiņas, un tur, nu, labi, nu, bet dzīvojam dzīvi tālāk, un tas viss kaut kur aizpeld projām, kāpēc? Nav saknes, nav saknes! Nav saknes, tev nav saknes, Kristu, un tas vārds neatrod saknes tevī. Nav saknes, un tas pazūd. Tad, kad nāk grūtības, tad, kad nāk nākošais jautājums. Efeziešu vēstulē 7. Nodaļā, 11. pānta rakstīts tā. Viņš arī devis cits par apstuļiem, cits par praviešiem, cits par evaņģēlistiem, cits par ganiem un mācītājiem, lai svētos sagatavot kalpošanas darbam. Kristus miesai par stiprināju. Līdz kamēr mēs visi sasniegsim vienību Dievu dēlu ticībā un atziņā īsto vīru brīdumu, Kristus dižinumu pilnības mēru, tad mēs vairs nebūsim mazgadīgi bērni, kas cilvēku viltu spēlē, viņu jūtīgās rīcības piekrāti, šurpu turpu svaidīti. Padodamies katram mācību vējam. Mēs arā nebūsim tādi, kas tiek viltīgi mātāt no vienas puses otru puses, padodamies katram mācību vējam, katrai idejai, katram vārdam, katram kaut kāds cilvēks pasaka. Mēs nebūsim mātāt šurpu turpu vairāk. Kad? Kad mēs sasniegsim Kristus īsto dižinu mēru, kad mēs sasniegsim šo Dievu dēlu, sasniegsim vienīgi Dievu dēlu ticībā un atziņā, īsto vīra brīvdumu. Kas tas ir? Tas ir stabilitāte, tas ir tāds pamatīgums. Kas ir vīra brīvdums? Vīra brīvdums ir, ka viņš pastāv, ka viņš stāv, un tad, kad sāp, tad, kad ir ciešanas, tad, kad ir grūti, viņš jau projām pastāv, viņš stāv. Tas ir tā vienkārši cilvēcīgi, mēs domājam par vīrieti, kurš ir tāds nobrietis, kurš ir stabils vīrietis, viņš nebūs tas, kurš mājās raud pie televizoru, dzer aliņu, tur mētājās apkārt, tur no vienas ģimenes uz otru ģimeni, tur nav nekāds brīvdums, tas ir, tur ir, viņš ir bļāks, viņš ir nemākuls un, nu, daudz kaut kas, vai ne? Bet tad, kad viņš ir nobriedis, tad, kad viņš ir stiprs, viņš pastāv, tad, kad ir grūti ģimenei, tad, kad ir grūti ar finansēm, tad, kad ir grūti kaut kādās mājas apstākļos, viņš tā, viņš ir brīvdums viņam ir. Viņš zin, viņš neies pret tiem cilvēkiem, viņš tur nepacels roku par savu sievu, viņš tur nenostāsies par saviem bērniem, viņš nebūs tas, kur būs ātri aizskaitināms, un viņš nepavilksies visādām lietām līdzi, jo viņam ir brīvdums. Kur vēl vairāk, kad runā par īsto Kristus dižadumu pilnības mēru, tas ir tāds stabils, tas ir tāds spēks. Vakardien, aizvakardien, kad Jūras veikals stāstīja par visiem tiem par okultismu un par to, kāda ir vēlni ieteikumi un visu to pārējo. Bet tagad tu saproti, tagad tu esi tajā Kristus dižadumu pilnībā, tagad tev ir tas vīra brīvdums, tev nerada bailes tās lietas. Tu nebaidies no tā, tu zini, kur tu pasāvi, tu zini, kur tu esi, un vienalga, vai tur kāds ar telekinējas tagad mēģina tev tur ietekmēt un kaut ko tev izdarīt, un tu domā un skaties par to, un pēc tam tev tur... Bet tev ir Kristus dižanuma pilnība, smērš, tu stabila stāvi Kristu, tu stāvi Dievu vārdā, un tev nevar tur izmētāt, un tagad tev kāds atnāks un teiks, tu tā domā, tāpēc, ka tev patiesībā tur viens tur ar telekinējas palīdzību, tur ietekmējumi tur ar kādu... Lēlīgi pabakstījis tevi un tā. Tu stāvi un tu zini, Dievu vārdu, tu zini, kur tu stāvi, un tu nepadodies visādām mācību vējiem. Nevis, ka tas būtu mācību vējuši, nu tādā ziņā, bet tu nepadodies tam, ka cilvēki tev mēģina piesliekt uz vienu uz otru pusi. Pēc, ka tu stāvi stipri, tu esi iegūst Kristus, viņš no pilnības mēru. Kā tu iegūst? Bet draudzē ir ļoti vadītāji, pravieši, apastuļi, mācītāji, skolotāji. Evaņģēlis, viņu visu darbs ir tas, lai tev sagatavot, lai tev palīdzētu, ko mēs darām nometnē. Mēs gatavojam tev, kāpēc ir draudz, tev gatavos. Tev ir tie cilvēki, kas strādā pie tā, kas iegūda tevī. Tu tev gatavots tam. Tu tev gatavots, lai sasniegtu īsto Kristus dižadumu pilnības mēru. Lai tev saknes būtu dziļas, lai tu stāvētu stipri. Lai tev tas vārds, kas tiek sēts apņēnā zemē, bet aulīgā zemē, viņš nest augļus, tad, kad nāk grūtības un pārbaudības, kad tu neatkāpies no tā, kad nāk citas idejas, citas doktrīnas, citi veji, kad tu neatkāpies no tā, kas ir patiesība, un kad tu spēj izvērtēt pēc patiesības lietas, tu spēj pastāvēt uz to, kas ir patiesība, un tu nepadodies vienkārši lietām. Nevēl Pāvils citā vietā, viņš saka par to,
Timotē vēstulē, sāku izlasīšu, Timotē vēstulē Pāvils teica tāds vārds par to, kam ir jābūt vadītājiem. Viņš saka, vadītājiem ir jābūt tādam ne jaunatgrieztam. Vai viņš neuzpūstos un nekrist vēlu tiesā? Ne jaunatgrieztam. Kāpēc? Tāpēc, kad jaunatgrieztais, viņš tālāk sapnē, viņš var kļūst uzpūsties un viņš var nonākt vēlu tiesā. Bet lai viņš ir stabils, lai viņš ir pieredzējis, lai viņš ir tāds, kurš zina, uz kā viņš stāv. Ne jaunatgrieztais. Un tālāk ir, ko viņš teiks, rakstījā pantā, bet patiesi būdam mīlestībā visās lietās pieaugsim viņā, kas ir mūsu galva, proti Kristus. Viņā visa miesa kopā saprāt, visādām palīgsaidām vienot, pastāvīt galva pēc tām spējām, kas atrēm izdēļē dot, tad jūtamies vien pilnīgāk mīlestībā. Un viens no rezultātiem tajā, ka tu esi stabil, ka tu stāvi Kristu, ka tu tavs saknes ir viņā dziļi laistis, ka tu esi sasniedz Kristus diži no pilnības smēra, ir tas, ka tu aud kopā ar draudzi. Tu audz kopā ar Kristus miesu. Tu neaudz viens pats, jo tu audz viens pats, tad tu esi jaunatgriezis, kurš ir pievilcis, kurš staigā tajā, kā viņš teica, Pāvils teica Timotē vēstulē, lai viņš neuzspūstos un nekrist vēlnu tiesā. Ir iepriekš mēs lasījām Jēkaba vēstuli, un tur viņš pēc tam runā tieši par lepnumu. Un tā ir tāda lieta, kas nāk kopā ar to, ka tu neesi stabils, ka tu neesi sakņots, ka tu atrodi sev un vari sākt teikt, o, es tagad esmu sasniedzis kaut kādu līmeni, es esmu labāks kā citi. Es esmu pārāks, man ir labāk atziņa nekā ir citiem. Es labāk redzu nekā citi redz, un tas automātiski tev distancē no draudzes. Mēs pagājušajā svētdienā tieši par to runājām. Un tādēļ, tad, kad tu audz un tad, kad tu sasniedz Kristus diži no pilnības mērķi, tu audz kopā visu miesu saistīts ar dažādām saitēm, audz viņā, kas ir galva, tas dāvans, runājām nometnē, vēl teica tāda frāze, ka es neatceros, par kur tu teici, kurš to runāja par gara dāvanām, bet gara dāvanas vienmēr var izšķirt pēc tā, ka gara dāvana nav par svētību draudzē. Gara dāvana ir kaut kas tāds, kas svētīja draudze, nevis šeit draudze. Un ja tā dāvana šeit draudze, tad tu esi mazgadīgs bērns, kas tiek mācību vēju, mētās no vienas puses otru pusi, un tu nemaz nesaprot, par ko tu runā. Tev nav brieduma tevī, bet ka tev ir briedums, ka tev ir saknes, ka tev ir Kristus diži no mēra sasniedz, tajā brīdī tu audz par svētību draudzē. Un jūs augtos kopā ar draudzi, un tavas dāvanas palīdz augu draudzē, un draudzi palīdz tev augt, jo tu audz Kristus galvā, viņa galvā ar viņa saitēm saistīts. Amen. Jā. Un vēl jau vairāk tas ir tas iemesls, kāpēc Pāvils teica, lai tas vadītājs nav jaunatgrieztais, jo viņš var uzpūsties. Viņš var teikt, es esmu sasniedzis kaut kādu savu, esmu iegūst kaut kādu titulu, esmu dabūjis kaut kādas dāmanas, un es esmu labāks nekā pārējiem, viņi man tagad neklausa, viņi tagad nesaprot to, ko es, nu ne jau viens apzināti teiks, es esmu labāks kā pārējiem. Bet būtiski to var redzēt cilvēkiem, kas distancējās un nošķirās. Viņi pasaka, ka viņi redz un saprot labāk nekā pārējiem. Lai cik tas tā smagi vai ne, bet tāda sanāk tā patiesība, tas ir lepnums, tā ir lepnuma viena forma, un tu nav brieduma tādos cilvēkos. Bet tajā brīdī, kad tev ir briedums, tu esi pazemīgs, un tu pazemībā saproti, ka tev nav visa pilnība, un nepilnīga ir tava atziņa, nepilnīgs ir tavs pravietojums, nepilnīga ir tava gudrība, un tas, kā tu redzi, nav pilnība, un tāpēc tev ir vajadzīga draudze, tāpēc tev ir vajadzīga apsveri praviešu gāni skolotāji, mācītāji, tev ir vajadzīga Dievs tev palīdz augt, jo daudz Kristus dižinam pilnībā. Nevis savā gudrībā, bet Kristus dižinam pilnībā. Amen? Un tāpēc ir tik labi, kad mēs dzirdam to vārdu, mums ir saknes Kristu, un mēs ļaujam tam vārdam dzīt saknes mūsos. Pēdējā ceturtā lieta, ko es gribēju pateikt par to rakstēt par šo zemi, ir teikts tā, ka tur ir teikts, ka nāk, kad uzies bērns un vajāšanas vārdē, tad viņš tūdaļ apgrēkojas. Tas nozīmē, ka nāk grūtības, nāk pārvaldības, un tas nav vai nāks, bet kad nāks. Nāks pēc katra vārda, pēc katras reizes, pēc katras lietas, ko Dievs ir darījis. Nāk grūtības, nāk izaicinājums, nāk pārbaudīt. Tas vārds tiek pārbaudīts, tavu ticību tiek pārbaudīt. Tas, kā tu stāvi Kristus, tiks pārbaudīts. Un tas tiek pārbaudīts. Un jau šodien, jau vakardien daudz no jums tikā pārbaudīt. Jau vakar daudziem no jums sākās, ka tik pārbaudīts vārds, ko esat saņēmuši, vai tas, ko esat ieguvuši. Un tad viņš saka, tā tiem, kam nav saknes, viņi tūdaļ apgrēkojas, ja pareizāk sakot, viņi tūdaļ atkāpjas no tā vārda. Viņi atkāpjas no tā. Un es gribētu pateikt citiem vārdiem, tie, kas atkāpjas, viņi sāk teikt un runāt pretēji tam, ko viņi bija saņēmuši. Tajā brīdī, kad tu sāc sevi iekšā
apdomāt tās domas un sāc uz sevi runāt. Un tu sāc runāt uz citiem jau, tas kļūst par dzīvi, un tu vienkārši nogalini. Tu nogriez, tu nokauj to vārdu, kas tik iesāca. Tāpēc neapgrākojies, nerunā pret to vārdu. Tu esi saņēmis, tad tur ir to, ko esi saņēmis. Kad nāk tās grūtības, kad nāk tie pārbaudījumi, kad nāk viļņi, kas saka, kad patiesībā ir citādāk, kad nāk šaubas un apkārt tajā viedoklis un vēl viss kaut kas. Turies pie tā, ko Dievs ir darījis. Turies pie tā, ko Dievs ir tev atklājis. Turies pie tā. Turies, lai tas aug, lai tas laiž saknes tevi iekšā. Amen? Mums ir jāturās un jāturpina skatīties uz Jēzu. Mums ir jāturpina skatīties uz Jēzu. Tas ir tas lielākais visā tajā. Un tas, ko vienmēr jums ir jāatgādina, mums vienmēr ir jādara. Mums ir jāturpina skatīties uz Jēzu. Mums ir jāturpina vērst acis uz viņu. Un jāturpina skatīties uz viņu. Kad tiek pārbaudīts tas, ko tu esi saņēmis, turpina skatīties uz beigu. Turpin skatīties uz viņu, un lai tavs saknes augu dzīvi. Amen? Amen? Amen. Tāpēc, es nezinu, man vienkārši ļoti gribējās izcelt tieši šo sakni, to uz zemes tipu, vai to, ko Jēzus runāja, ka tas akmeņainā zeme, kur sēkla tiek mēsta virsū, un tā akmets uzreiz atnāk prieks, uzreiz ir sajūta, uzreiz ir poši, bet nav saknes. Nav saknes, tas cilvēks ir nepastāvīgs. Viņš ir nepastāvīgs bez saknēm, viņš tiek mētās, padodamies katram mācībējiem, bet tu neesi tāds. Tu neesi tāds. Tu esi tas, kurš stāv uz Dieva vārdu, tu stāv uz to, ko Dievs ir darījis. Tu turies pie tā un tu nelej to vaļā. Amen? Tāpēc. Nevis esi tas, ka nāk pārbaudījumi, ka nāk grūtības, kas nāks un būs, tad nevis esi tas, kas apgrēkojās, nevis esi tas, kurš sāk runāt pret to, bet tieši otrādi. Sāks runāt un pasilnāt to, kas ir patiesība. Sāc atgādināt sev. Sāc savu prātu vērst atpakaļ uz tām lietām. Kā cilvēki, kas saka tajā brīdī, kad mēs domājam par lietām, ka mūsu prāts rada tādu pašu stāvokli, kā tāds lietas notiktos. Un ģimenēs to saka, tāpēc, kad jau sīva kaut ko izdara vīram, un pēc tam vīrs to padomā vienreiz, otrreiz, trešoreiz, ceturtoreiz, piektoreiz. Un tagad vīrs atnāk pie sievas un saka, tu vienmēr tā dari. Tad sieva saka, ka nē, es tikai vienreiz tā izdarīju. Bet vīrs patiesībā ir izdzīvojis to jau 10, 100, 500 tūkstots reizes, katru reizi pārdomājot to. Bet kā tas būtu, ja mēs tā vietā, ka pārdomātu to, mēs pārdomātu to, ko Dievs bija izdarījis. Un tā vietā, lai mēs domātu par tām lietām, mēs atgādinātu sev, ko Dievs ir runājis un apsolījis un izdarījis. Un kad tu tūkstots reizes izdzīvotu to notikumu, kas bija nometnē. Kā piemērs. Kad tu tūkstots reizes savā prātā izdzīvotu atkal un atkal, ko Dievs teica, ka tu atkal un atkal to izdzīvotu. Uzmini, kādas saknes tas laidīs tevi. Kādas neironu celiņu tas izveidos tavā smadzeņu darbībā. Kāds stabilitāte tas iedzīt, ka tu varēsi stāvēt un teikt, es zinu, pēc kur es stāvu, es zinu, ko Dievs ir teicis, es ticu tam, un es pasludinu to saviem vārdiem, es to izdzīvoju savās domās, un var nākt visādi vēja, visādi šaugus un visādi cilvēku viedokli, bet es zinu, pie kā es stāvu. Un tas ir īstais viņa briedums, Kristus diženu un pilnības mērs. Gribi to? Jā. Tad tu uzmanies, ka tu neatgrēkojies, uzmanies, ka tu neatkāpies. Ja būtu jau nospus, pievērš uzmanību, ka tu turies pie tā, ko tu esi saņēmis. Jā. Nerunāsim par to, Pauls daudzās veidās vietās saka, turies, turi to, ko tu esi saņēmis. Turi to, turi to. Amen? Mēs varam dzirdēt vēlreiz to mieru ķēniņšu. Un vienkārši pateikties Dievam un piecelties kājās, pateikties, dziedāt, pasūnāt par to. Un vienalga, kas nav, tu miera ķēniņš, tu mans patvērums, mans padomdevējs. Amen? Un droši lūdzu, pasūdien sev, dod lūdzu, lai nav spēks. Aiz, dziedāsim tev, nu pēc tam lūksim, darīsim tā. Davai? Mans miera ķēniņš, mans patvērums, mans padomdevējs, esi tu. Mans patvērums, mans padomdevējs,
Thank you.
Latviju uzdaruo tebi.
esam Latvija. Paldies, ka tu mums esi zēt, tevi savu zēt. Es lūdzu, ka